Re, viss ēters ir te! No šodienas līdz 8. februārim ik viens ir aicināts pieteikt savu pasākumu 9. sarunu festivālam Lampa. Tas norisināsies vasaras sākumā 9. un 10. jūnijā Cēsīs, jau ierasti pulcējot dažādas sarunu biedras daudzveidīgos sarunu formātos. Ko plānot sarunās akcentēt šogad? Kādi iecerēti jaunumi un vai pasākumu pieteikumos jāievēro kādi īpaši nosacījumi? Par to jautāsim sarunu festivāla Lampa direktorei Ievai Moricai. Labrīt! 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 Par pieteikšanos uzreiz arī sākam. Cik plaši tās ideju durvis ir atvērtas? Vai ir kaut kādi rāmji, formāti, formulas, nosacījumi, kam ir jāpakļaujas? Vai nu, kas forši nāk prātā? Jā. Ar to tad arī nākam pie jums. Jā. Festivāla programma ir tiešām liela Latvijas sabiedrības kopīga darba rezultāts, kā ik gadus. Un tieši šajā brīdī mēs redzēsim, kas Latvijas sabiedrībai ir aktuāls, kas ir karstās tēmas un karstie jautājumi, par ko mums šajā vasarā būtu jārunā. Un līdz ar to mēs aicinām visu ik viens organizācijas, individus, pašvaldības, augstskolas, dažādas organizācijas pieteikt savus pasākumus šī gada festivālam un arī domāt par tādiem formātiem, kas ir iekļaujoši, kas dod iespēju piedalīties arī lampas apmeklētājiem, jo lampas apmeklētāji ir diezgan aktīva publika no vienas puses. Un otrkārt, tas, ko mēs ļoti, ļoti aicinām šogad, ir veidot pasākumus sadarbojoties kopā vairākām organizācijām, jo parasti festivāla konkurss ir liels, un diemžēl mēs nevaram dot iespēju piedalīties visiem pasākumu rīkotājiem, kas to vēlētos. Konkurss notiek, un lai būtu iespēja apvienot resursus un arī vairāk organizācijām rīkot savus pasākumus, mēs ļoti, ļoti aicinām uz sadarbošanos. Tad lielāka pārstāvniecība šai idejai sapulcināt. Tieši tā, un tas nozīmē gan intelektuālos, gan finanšu resursus apvienojot, jo šajā ziemā mums visiem droši arī maciņi paliek plānāki, tā kā sadarbība tiešām ir arī veids, kā vairāk var piedalīties. Vai ir kāds caurvīja moto šā gada lampai vai, es nezinu, debesis ir griezti tam temata plašumam? Tēmas ir visplašākās. Mēs neesam šajā gadā noteikuši kādu īpašu virstēmu. Tādēļ mēs šajā vasarā redzēsim, kas ir tās virstēmas, ja kas ir tie aktuālie karstie temati, par ko Latvijas sabiedrība grib runāt. Bet ja es skatos, teiksim, tāds no festivāla vērtību viedokļu, un kas man šķiet būtiski šajā laikā, šajā gadā, ir tiešām saglabāt mūsu kopīgo sarunu un diskusiju telpu, jo mēs dzīvojam ļoti sarežģītā un ļoti, ļoti izaicinošā laikmetā. Un tādos apdraudējuma apstākļos ir vēlme sašaurināties un vairāk norobežoties un izslēgt to, kas mums nepatīk. Un līdz ar to Lampa ļoti iestājās par šīs atvērtās, sieņpilnās, plašās sarunu platformas saglabāšanu. Tā ir viena lieta. Un otrā lieta, ko es gribētu uzsvērt, man liekas, mēs tādā ļoti fragmentētu un polarizētu viedokļu pasaulē dzīvojam. Un tamdēļ man šajā gadā būtu aicinājums cilvēkiem vairāk iedziļināties, vairāk domāt un varbūt mazināt to impulsivitātes un agresivitātes vilni, kas ir mūsu publiskajā saziņas telpā, un aizvietot to ar domāšanu, ar paklusēšanu, iespējams, iedziļināšanos un cieņpilnāku sarunu. Šī cieņpilnā saruna, tikšanās uz vietas, tāds, kā tāda fóruma tradīcija, tas ir tiešām tas svētīgais darbs, ko Lampa dara ik gadu, bet nav jums pašiem tāda burbuļa sajūta? Nu, tomēr man šķiet, tas ir diezgan izteikti, kā jūs minējāt, Lampas publika ir diezgan aktīva, kas ierodas, piedalās, bet kad paši ar sevi lielā mērā arī diskutē, paši sev uztaisa tos formātiņus, apspriež kaut ko, nu tas es tā drusku varbūt banalizēju, tas paši ar sevi, tas loks tomēr, nav tur 2-3 cilvēku, bet nu, ka tā ir tomēr tāds zināms, sava kodols. Komūna. Komūna, kodols, kas ap to darbojas, un ka tas pārējās dziļākos, tālākos sabiedrības slāņus tajā veselīgajā sadzirdēšanā un vienam ar otru runāšanā tomēr ievilkt nejaudā. Jums ir taisnība tajā ziņā, ka uz Lampu tiešām brauc Latvijas sabiedrības aktīvākā daļa. Tie cilvēki, kam rūp, kas iesaistās no visas Latvijas. Taču tas, ko mēs esam novērojuši, veicot apmeklētāju aptauju un apmeklētāju datus mērot, ir Lampai no apmēram pusi apmeklētāji gadi. Ir tomēr tie cilvēki, kas festivālā ir atraduši savu ceļu pirmo reizi. Un par lielu prieku arī ļoti daudz jaunu cilvēku brauc uz festivālu gados jaunu, kas nozīmē, ka arī Latvijas jaunākajai paudzē, nu, teiksim, šī savā ziņā tas festivāla formāts, brīvās sarunas formāts, ir tāds veids, kas viņus uzrunā runāt par Latvijas, teiksim, demokrātiskajiem procesiem. Tā kā mēs priecājamies par tiem cilvēkiem, kas uz festivālu brauc kopš pirmā gada, nu jau būs 9. vasara, un vienmēr laipni lūdzam arī tos, kuri atrod savu ceļu no jauna pirmo reizi uz festivālu. Ko 11. janvārī pulksten 4. pēcpusdienā visi interesanti, kas apsver iespēju rīkot pasākumu, ir aicināti uz bezmaksas tiešsaistes semināru, kā reiz par Lampas visām norisēm Lampas Facebook lapā.
Tieši tā. Tā būs iespēja uzzināt vairāk par konkursu, par to, kā pieteikt savus pasākumus. Mēs gaidām cilvēkus pieteikt savus pasākumus gan uz lampas būvētajām skatuvēm, gan arī organizācijas veidot pašām savu divu dienu programmu šī gada festivālā. Kopumā mēs rēķināsim, nu būs apmēram 200 līdz 270 pasākumu šī gada festivālā. Visi laipni aicināti. Šis ir tas brīdis, kad tik tiešām, ja bija tā doma, nu kāpēc par to tēmu lampā netiek runāts vai kādēļ tā organizācija nepiedalījās lampā. Šis ir tas brīdis, kad ikvienam ir iespēja iekļūt lampas programmā. Būs skatu, kas pirmais brauc, pirmais maļ, kas šodien varbūt atnesīs kādu ideju, tas nu, noteikti trapīs iekšā, un kas 8. Februārī, nu, tas piedodiet pavēl nāk. Ne? Tā es nevarētu teikt. Nebūs tas kronoloģija nozīme. Nē, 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 nē. Nu, visi pasākumi tiks izskatīti cieņpilni.